Re, viss ēters ir te! Saulainais laiks vasaras sezonā no vienas puses mudina doties laukā un vairāk laika pavadīt dabā, taču no otras puses jāceras par kaitējumu, ko var nodarīt pārāk ilga atrašanās saules staros. Diemžēl nepareizas attiecības ar sauli bieži noved pie ādas audzējiem. Lai atgādinātu, kā izvairīties no riskiem, iegūt ādas vēzes un kā veikt ādas un dzimumzīmu pašpārbaudu. Šodien risināsies pasākums dzimumzīmu prasa uzmanību. Mēs vairāk par to runāsim ar biedrības soli priekšā melanomai pārstāvu Sondru Zaļupu un ar pludmales volejbolistu Edgaru Toču. Labrīt! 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 Edgar, es saprotu, kā pludmales vēstnesis, ja šeit tas ir tāda neparasts, varbūt tas saule. Saule un smilti. Saule draugs vai ienaidnieks? Principā draugs, bet katru gadu jau nu, tāda ir jāuzmanās. Ar labiem draugiem tāda jāmāk arī sadzīvot. Lūk, tā varbūt ir atslēgas tēze. Ar labiem draugiem jāmāk sadzīvot. Un, Sondri, mēs skatāmies dzimumzīmu prasa uzmanību. Šīs dienas pasākuma nosaukums arī mēs it kā sadzīvojam. Bieži vien ar dažādiem pigmentiem, pigmentiņiem, mazākiem, lielākiem un varbūt pat reizēm nemanāmiem, kur mainās, bet pats nosaukums pats par sevi laikam ietver norādi, ka pietrūkst šīs uzmanības. Kas tur mums notiek? Pietrūkst gan, jā, labrīt. Mēs šorīt tieši braucam šurp domāju, jau kuru gadu es jau braucu šeit un stāstu, kad mīļie lūdzu, pārbaudiet savas dzimumzīmes. Nu, šis gads nav izņēmums. Un šogad mēs īpaši atzīmējam to, ka to var darīt paši un to vajadzētu darīt pašiem, jo pēdējie gadi ir bijuši mums visādi pie ārstiem, kurš nu ir ticis, kurš nav ticis. Un, diemžēl, tā tendence mums parādās arī biedrībā. Mēs saņemam zvanus, ka netiku pie ārsta, nebija iespēja. Un tad nu, ir tās diagnozes jau tādas, teiksim, ielaistas. Tāpēc šogad mēs izlēmām īpašu uzmanību pievērst tam, ka saulaicīgi paši pārbaudam, rūpējamies paši par savu veselību, jo nu, katrs jau par sevi ir atbildīgs pats. Varbūt mazliet plašāk par to, nu, kā tad sevi pašam pārbaudīt? Tas galvenos principus iezīmē. Ko tur var saprast daži teikt? Jā. Nu, kā, paskatos, nu, punktiņš, punktiņš. Kā ir tā bija? Kā... Galvenā īstenībā tāda vadlīnija, ja var teikt, ir tāda, vai ir kaut kas, kas izceļās, vai kaut kas, kas pašam nepatīk, vai pašu satrauc. Ja man gribas ticēt, ka mēs to varam darīt reizi gadā vai nu, sliktākā gadījumā. Noteikti to var darīt biežāk, un tad jau mēs salīdzinām, vai kaut kas ir pamainījies kopš iepriekšējās reizes, kad es paskatījos. Bet tā apzināta kartēšana ir vajadzīga, ko dara dermatologi, kā es zinu, bet pats jau, nu, ko es tur, bija, nebija. Neatceros. Nu, laikam jau bija, bet varbūt, ka nebija. Tādēļ ir iespēja aiziet pie ārsta. Un ja pašam ir šī sajūta, ka es varbūt īsti nesaprotu, es nesaprotu, kas uz tās manas ādas notiek, tad noteikti ir vērts aiziet kaut vai vienreiz pie dermatologa, lai viņš paskatās un tad arī varbūt pat pasaka, kurai dzimumzīmē vajag pievērst uzmanību, kuru dzimumzīmu var apskatīt atkārtoti. Bet, ja to var respektīvi tas, ko mēs šogad gribam pateikt, ka to var darīt pats. Un tā galvenā vadlīnija tiešām ir kaut kas, kas izceļās, ja ir kaut kas, kas atšķirās no citām dzimumzīmēm, ja tā ir niezoša vai kaut kādā veidā traucējoša, tažreiz arī ar apģērbu noslogota dzimumzīme. Noteikti tās būtu tās dzimumzīmes, kurām būtu jāpievērš uzmanība, kuras būtu jāparāda ārstam. Un noteikti jāatzīmē, ka runa nav tikai nu, par tām parastajām dzimumzīmēm, kas ir tā kā punktiņš, bet par jebkuriem ādas veidojumiem jau uz ādas kaut kas parādās, tad jā. Ātri pie ārsta un pārbaudīt. Tādā ziņā mūsu āda ir unikāla. Es domāju, Edgars man piekritīs, ka atrodoties saulē un arī ar vecumu, nu, āda ir vesels kosmos. Tur ir visa iespējama krāsu gamma, struktūru gamma. Tā kā nevajag arī, es dzirdu, ka dažbrīd sievietes satraucās tieši par šiem sarkanajiem punktiņiem. Liekas, ka tas ir ļoti bīstam. Nevienmēr, protams, arī šos sarkanos punktiņus ir jāparāda ārstam, ja viņi satrauc, bet jāatcerās, jā, ka mūsu āda ir ļoti mainīga, ļoti raiba, ļoti skaista, gan gaiša, gan sauļota. No jā, visās tajās niansēs, kas ir angiomas, papilomas, lipomas, tu noteikti dermatologi daudz precīzāk zinās, tāpēc ir jāvēršās pie speciālistu. Bet, Edgar, es gribu tomēr arī pavaicāt dienā, saulē, darbā, treniņā, nu tad mājās. Darbs, jā, arī mājās. Ar bērniem. Kāda mehānika, kāda metodika pašam piesardzības ziņā? Nu kā, pirmām kārtām vecmam man agrāk teica un vēl joprojām saka, dzimumzīmes daudz, laimīgs cilvēks un sava laime ir jāsargā. Un tagad es uzskatu, ka ir stilīgi rūpēties par sevi, ja kaut kad mums tika nu, tāds kults, ka spēcīgs vīrietis un kāds vēl ārsts pats izārstēšos, tad man tā liekas rūpēties par sevim ir stilīgi, un tas ir tas rūpējies ne tikai par sevim, par saviem tuvajiem un
lielam jābūt kursā, kas ar tevi notiek. Un arī es pats esmu uztaisījis šo dzimumzīmu karti, ik gadu eju pārbaudīties, jo nu jā, man bišķīt sanāk tajā saulē pabūt. Saulē ir dažāda. Ir, protams, mēs tagad varam sekot gan telefonos, gan visādās tādā dierīcēs, kāds ir ultravioletais starojums, kāda ir saule, oranžais brīdinājums, sarkanais brīdinājums. Un līdz ar to... Pludmales volejbolistiem ir vienalga, kāds ir brīdinājums. Mums sacensības noteikti tāpat līdz ar to, jā. Un arī par krēmu tipiem. Atceramies, bija dzintariņš smēriem virsū un viss ejam vai sniegs vai saule. Tad tagad mēs saprotam, ka aizbraucāt uz kaut kādu, piemēram, Brazīliju ir 80 sniegs, jā, pret aizsardzību jāsmērē biezāk, ja citi spēlētāji smērē tādas baltas sejas, ka pat nevar pateikt tādas krāsas. Un, jā, un tas ir, es uzskatu, ka jāiet līdzi laikam, arī tādā par sevi rūpējoties ziņā. Jā, nu, šodien arī, starp citu, Ķīpsalā notiks pludmales volejbola meistarklase. Kas tur būs? Jā, tur būs tāds foršs pasāciens. Tātad iepazīstināsim ar pludmales volejbolu un aktualizēsim šo tēmu par ādas veselību. Tātad gan, divi vienā. Divi vienā. Nu, tas, kur vēl kopīgāk brālis ar māsu? Nu, mēs šogad saule, jā. Izaicinājām pašu sevi, manuprāt. Saule un pludmales volejbols. Iepazīt bumbas spēli un reizē arī vēl dzimumzīņu pašpārbaudu. Būs arī sacensība mači tāds beigās. Nu, tāds tā kā... Tā kā lai saka, meisterklase. Ar meisteriem iespēju uzspēlēt. Jā, protams, nedaudz tādu iemaņas un beigās liksim to visu kopā. Sondra, vēl drusko vispārināt šo jautājumu. Mēs esam daudzkārt arī jums runājuši par melanomas pacientu atbalstu Latvijā un par to, nu, to netaisnīgu attieksmi dažādu diagnožu dēļ. Precizējot, vai tagad tur ir pamainījies kaut kas attiecībā, vai joprojām ir viena veida melanoma, ko apmaksā ārstēšana, otra, ko nē? Tas... Protams, es salīdzinu, kāda saruna mums bija pirms vairākiem gadiem, tad noteikti šobrīd es nedrīkst tādu sūdzēties, un es varu teikt, ka ir situācija daudz labāka, bet diemžēl joprojām ir medikamenti, kuri ir nepieciešami un kurus mēs joprojām nevaram saviem pacientiem dabūt šobrīd, jo projām ir viena pacienta, kura lūdz ziedojums savai diagnozei un konkrēto medikamentu, kas nav valsts apmaksājumu zāļu sarakstā. Tā kā, diemžēl, mēs ik pa brītiņiem atgriežamies pie tā, ka nav viss nepieciešamais. Bet tāpēc, jo īpaši svarīgi ir, protams, laikas diagnosticēt, ja ir kāda problēma, ātri pie ārsta un darīt visu, kas ir jādara. Tieši tā. Iet pēc šī. Pamat algoritma par pamat soļiem. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies, Lielas. Saulaino aktualizāciju problēmai, kas, nu, ko vajag likt aiz auss un par riskiem, ar kuriem vajag atcerēties vienmēr. Jā. Paldies. Paldies. Sondra Zaļupe un Edgars Točs runājām par sauli un par dažādiem melanomas riskiem, arī dzen, kas izriet no pārāk ilgas atrašanās saulē.